Man ir jautājuši, vai es ticu dzīvē pēc futbola. Neticu, jo futbols ir visa mana dzīve. Es esmu futbols, tāpēc es darīšu visu, lai palīdzētu tam augt, tāpat kā tas savulaik ir palīdzējis man. Esmu uzaudzis futbola laukumā, tāpēc nebaidos teikt, ka pazīšu šo spēli līdz kaulam. Un es zinu, kas nepieciešams, lai padarītu to par populārāko sporta veidu valstī. Tā ir attieksmes maiņa. Ir vajadzīgs pamatīgs uzrāviens visā futbola domāšanā, lai arī te mums būtu savi porziņi. Jo futbols, tas nav tikai par izcīnīto vietu rangā, tā nav tikai spēle. Tas ir instruments, kas māca sadarboties, pozitīvi uzlādē un risina neskaitāmas sociālas problēmas. Tas vieno tautības, vecumus, dzimumus un vērtības. Nav nozīmes, vai runa ir par valsts līgām vai pagalmiem, sieviešu futbolu vai telpu futbolu. Tas viss ir svarīgi valsts līmenī. Un mums ir jāspēlē visiem vienā komandā. Tikai tā mēs varam panākt rezultātus. Mana spēlētāja karjera pierāda, cik neatlaidīgi es eju uz mērķi. Un šobrīd mans mērķis ir padarīt Futbola federāciju par iedvesmojošāko organizāciju, kas strādā tikai vienam labumam – futbolam. Es, Kaspars Gorkšs, esmu par laikmetīgu futbolu. Par sportu un domāšanu, kas sniedz plašāk par futbola laukumu.